Labdien visiem, kuri skatās un klausās mūsu šodien. Tad mūsu šodienas tēma ir vīriešu un sievietes reproduktīvā veselība. Tēma ir diezgan plaša, sarežģīta, es domāju, ka ir daudziem ļoti, ļoti aktuāla. Un mēs paskatīsimies uz šo jautājumu tieši no nutricioloģijas viedokļa. Mazliet varbūt arī pieskarsimies šai tēmai nedaudz savādāk, jo... Tāpēc, kad mēs pārāk maz zinām par to, kādas blakus problēmas un kādas stāvokļi organismā ietekmē tieši šo te reproduktīvo veselību. Tad mēs sāksim ar visu pēc kārtas. Šoreiz sāksim varbūt tās ar vīriešiem, ar stipro dzimumu, jo viņiem varbūt tās arī ilgstoši klausīties lekcijas ir garlaicīgi. Un, varbūt tomēr arī šī tēma būs vienkāršāka. Tātad, par ko mums ir jārunā, ja mēs runājam vispār par vīrieti un par viņa reproduktīvo veselību. Tātad šeit es jau arī uzrakstīju. Tātad vīrieša hormons. Vīrieša hormons. Tātad vīrieša dievs, tātad mums ir testosterons. Ja, tātad vīriešu hormons. Ko tad šis te hormons dara vīriešu organismā? Nu, kā mēs visi zinām, tad testosterons nosaka vīrieša sekundārās dzimuma pazīmes. Tas nosaka tātad viņa uzskatu, vīrieša uzvedību. Testosterons arī noteiks vīrieša emocionālo noturību, muskuļas masas augšanu, fiziskās izturības līmeni, spēku, seksualitāti, veselīgas ambīcijas, veselīgu agresivitāti, vīriešu domāšanu, un tas ir tas testosterons, ir tas hormons, kas nosaka arī to vīriešu patstāvīgumu. Tas ir tas, kas piesaista sievietes, un sievietes saka, ka viņas aiz vīriešu kā aiz mūru mājas, ja, ka vīrietis ir patstāvīgs, savās jūtās un emocijās, ja, un tas ir arī šis te testosterons. Ja. Ja mēs runājam par veselīgo agresivitāti, tas ir arī darbības hormons, tad, ja vīrietis neko nevēlās, ja viņš ir tāds, nu, tā kā mēs sakam, kā amēba, viņa vienīgā vēlēšanās ir atrasties pie televizora, tas nozīmē to, ka jau automātiski, ka šis testosterona līmenis ir ārkārtīgi zems vīriešu organismā. Testosterona veidošanos vīriešu organismā nosaka gan, teiksim, ļoti daudz nosaka tieši arī psiholoģiskie faktori, tāpēc par tiem ir jārunā pirmajiem, protams, tas būs arī attiecībā uz sievietes organismu, jo bez visiem tiem nosacījumiem, kas veidos testosteronu vīriešu organismā, ļoti būtiski ir arī psiholoģiskie faktori, un kādi tie arī ir, kas vīrietiem pazeminās testosteronu līmenī, tā būs nevērīga attieksme pret sevi. Vīrietim ir tāda lieta, kas arī jāsaka sievietēm, kad vīrietim ir testosterona līmeņa pazemināšanos nosaka tas, ka vīrieti nekad nevajag piespiest atzīt viņu kļūdas. Vīrieti nekad nevajag nostādīt tādā situācijā, kad viņam ir jāmeklē kaut kādi argumenti, lai attaisnotos. Vīrietim tas, šī situācija ir diezgan sarežģīta. Tātad, no serijas, kur tu biji vai kāpēc nav nauda, tas ir tas, kas ļoti spēcīgi ietekmē vīrieša testosterona sintēzi. Ja? Arī dažādi apsmiekli, tātad arī strīdi, īpaši ar sievas māti. Jo tas, šie tie ir amerikāņu pētījumi, ja, kur tieši var noteikt, kā vīrietim mainās testosterona līmenis. Ja? Vilšanās miļotajā sievietē un par 50% vīrietim testosterona līmeni pazemina sajūta, ka viņam ir ierobežot viņu brīvību. Ja? Vīrietim ļoti svarīgi ir justies brīvam, radīt situāciju, ka viņš ir brīvs savās izvēlēs un savās darbībās. Tātad, kas tad paaugstinās vīriešu psiholoģiski vīriešu testosterona līmeni? Tātad, pirmām kartām, šie arī ir pētījumi, tas ir pirmām kartām lepnums par mīļoto sievieti. Un nevis vienkārši lepnums par mīļoto sievieti, bet ar to, ka viņš var lepoties citu vīriešu priekšā. Tas, kad vīrieti ciena, mīl, pirmkārt, vīrietim svarīgāk par mīlestību tiešām cieņas sajūta, kas viņam tiek izrādīta, personiskās nozīmības sajūta un arī, protams, laba seksa priekšnojautas. Tātad psiholoģiskais faktors ir ārkārtīgi svarīgs, lai vīrietim būtu pietiekoši augsts, tātad testosterona līmenis. Tas, kas attiecās uz
uz pārējo sfēru. Tātad testosterons veidojas, viņa veidošanos tad nosaka psiholoģija, kā arī dažādi nutrienti, dažādas vielas, no kā veidojas testosterons. Ja? Un kas, ja mēs runājam tieši par uzturu, tātad testosterona līmenis samazinās, tātad sals, cukurs, paaugstinātā daudzumā kofeīns, gaļas produkti ar hormoniem. Un viena no lietām, kam ir jāpieskarās, tā tie ir šobrīd soju saturoši produkti. Ja? Jo šajos sojas saturošos produktos ir ļoti, ļoti daudz tie saucamie ksenoestrogēni. Ja? Un tad viņi pazeminās testosterona līmeni automātiski. Ja? Tātad arī žāvējiem un rauku baltmaize. Ja mēs runājam par šiem te soju saturošajiem produktiem, ļoti daudz pats, teiksim, viens teiksim, no vīriešiem būtu jāpievērš uzmanība arī proteīnu, teiksim, kokteļiem, kurus viņi lieto, jo šajos proteīnu kokteļos ja ir var būt ļoti daudz soja. Un ja ir sojas, tas saucamais izolāts, tad tas ir obaltums, kurā nebūs šie te fitoestrogēni. Ja? Viņš sojas izolāts, viņš būs tas, kuru vīrietis var lietot. Ja uz šī te proteīna kokteļa nav rakstīts, ka tur ir izmantots sojas izolāts, tad šeit būs ļoti augsts fitoestrogēnu līmenis. Tad arī, jā? Es varu piebilst. Īstenībā šobrīd modernajā pasaulē ir tas, ka vīrieši atsakās no gaļas, ja? Jā. Pāriet uz soju un uz visādajām tādām mistiskām lietām, vai ne? Tas, tā neauglība arī varētu būt saistīta un testosterona kritums un viss tas, ka hormonālais balans jūtas. Hormonālais jau nav. Tātad šis te hormonālais balanss viņš jūk, un arī teicam tādi produkti, kā piemēram desas cīsiņi, ja, pelmeņi, ko vīrieši ļoti ciena, tur pamatā, ja teiksim, paskatās sastāvu, tad tur ir rakstīts, ka viņi satur augu vāsu obaltumu. Un, protams, viennozīmīgi viņi satur šo te sojas obaltumu, un tā ir šī te lētā soja, kas ir vagāta ar fitoestrogēniem, līdz ar to tiek izjaukts, tātad šis te hormonālais balanss, ja, es pilnīgi piekrītu. Un otrs, teiksim, tas produkts, kas, teiksim, ir ļoti vīriešiem iecienīts, tas ir alus, ja, iesals, tas arī ir ārkārtīgi bagātīgs ar fitoestrogēniem, un tas ir arī tas, kurš pilnībā izjauc vīriešu hormonālo līmeni, ja, jo mēs redzam visi šie te augs vēderiņi, tas, ka vīrietim sāk augt krūtis, tas ir tieši šī te brīnišķīgā dzēriena ietekmē, ja? Un īstenībā viņš ne tikai slikti ietekmē vīriešu organismu, bet arī sievietes organismu, ja? Jo ir pie augsta estrogēna līmeņa būs zems progesterona līmenis, ja? Par to mēs vienkārši parunāsim arī vēlāk, tā kā piebilde ir ļoti, ļoti vietā, un tas rada arī šo te hormonālo disbalansu. Kas tad testosterona līmenī paaugstinās no uzturē? Tās būs treknās zivis. Jā, starp citu, ja mēs runājam par gaļu, mēs iesākām runāt un minējam par gaļu, kad atsakās no gaļas, tad vīrietiem vajadzētu lietot tītara gaļu un aitas gaļu. Ja, jo arī tie pārējās gaļas pie mums ir arī bagātas ar hormoniem, diemžēl. Jā, un ar E-vielām. Un ar E-vielām. Tātad treknā zivis, tās būtu, kas satura omega 3, svaigi dārzeņi zaļumi. No zaļumiem tās būs pētersīļa un kinza, austeres. Ja vīrieši kaut kur dodās un ēd austeres, tad ņems, un kuriem garšo vajag iest īpaši daudz, tāpēc, ka tur ir cinks, nerafinētās eļas, īpaši sezamēļa, olīva eļa un karijs. Arī pieminās kā garšvēl, kas vīrietim būtu ļoti, ļoti, ļoti vērtīgs. Ja mēs runājam tieši par tiem produktiem, kuri ir nepieciešami testosterona sintēzē, tad tas mums, es gan uzrakstīju, ko mums. Vai redzēs, ja es rakstīšu šeit malā? Šeit malā redzēs, jā. Tātad, kāpēc es arī pieminēju šīs te austeres? Tātad vīrieša, kur mums ir pazuda, pirmam kārtām tas, uz ko vispār turās vīrieša hormonālā sistēma, pirmais un galvenais mikroelements, kurš vīriešiem ir nepieciešams, tas ir cinks. Ja es malu nerakstīšu, tas būs cinks.
Jā, šis te ir galvenais, jā. Un viņš arī noteiks spermatozoīdu kustīgumu, veselīgumu, jā. Testosterāna molekulas veidošanai ir absolūta nepieciešams. Tātad cinks. Cinks, tas ir numurs viens. Pa vienai tabletītāji divas reizes. Rakstam viens reizes divi. Ja dienā. Tas būtu tas, kas būtu nepieciešams, jā. Pats galvenais. Nākamais, ko es pieminēju, tās bija traknās zivis. Traknās zivis, par cik mums ir problēmas, protams, ar zivīm, jā, un mēs arī zinām, kādas viņas ir. Tad nākamais produkts, kas vīrietim ir nepieciešams, tas ir omega. Omega 360, jā. 360, 1 reiz 3, jā, tātad omega, jā. Tas ir... Omega ir arī absolūti nepieciešams testosterona molekulas veidošanais, jo hormonu sastāv no taukskāpēm, ja, kas ir jāsaprot, kas ir ļoti, ļoti, ļoti būtiski, tāpēc arī vispār tauku izslēgšana no diētas, ja, tas nozīmē hormonu daudzumu samazināšanos. Nākamais mikroelements, kurš vīrietim ir nepieciešams, tas būs selēns. Selēns, jā. Jā, tātad salēns būs, jā. Īrijā ir tā tradīcija, tā ka pirms kā lopus, tad viņiem sašpacē salēnu, tad gaļa ir bagāta ar salēnu, un vīriešu veselībai ir viņa nepieciešamais mikroelements. Un ceturtos, ko es gribu pieminēt, tas būs B grupas vitamīnu. Arī viens reiz divi testie bija, ja? Un arī šis te vitamīns ir arī nepieciešams, tātad arī nervu sistēmas veselīgai darbībai, tātad bez B grupas vitamīniem arī nervu sistēma nespējas funkcionēt pilnvērtīgi, ja, kā jau es minēju, un tātad šie te B grupas vitamīni, tātad palīdzēs arī testosterona sintēzē. Arī ļoti labs risinājums ir tātad ķiploks, ko mēs arī jau bieži savās nodarbībās pieminam. Viņš būs labs kā antiparazitārais, plus ķiploks saturēs gan cinku, gan selēnu. Tātad, ja tiek izmantot šīs te antiparazitārās programmas, kurās ir ķiploks, ja, tad tas būs ļoti vērtīgi, tāpēc, ka viņš satur tātad cinku un selēnu, un arī tātad šis te ķiploks arī tīrīs asins vadus. Un... Nu, kā pēdējo, es pieminēšu šobrīd vitamīns E. Viens reiz divi. E-vitamīns. Kāpēc es pieminu ar E-vitamīnu? Tāpēc, kad viņš aizstargā testosterona molekulu. Jo ir tāda lieta, ka testosterona un estrogēna molekula atšķirās tikai ar vienu ūdeņraža atomu. Un viņš aizsargā testosterona molekulu un neļauj viņai pāriet estrogēna molekulā. Jā, vitamīns E. Tā, protams, kad ir nepieciešams arī daudz kas cits, jā, bet tās tie ir tie pamata komponenti vīrieša testosterona molekulas veidošanai. Ja mēs runājam vēl tātad par vīriešu veselību, ja mēs runājam vēl par vīriešu veselību, tad ir jāpiemin to, tāpēc es pieminēšu uz te mikroelementus, kas ir nepieciešami veidošanai, jā. Bet visa hormonālā sistēma sastāv no pamatā no aminoskābēm. Un viena no gan sievietes, gan vīrieša tātad, hormonālais sistēmas pamatā funkcionēšanai ir nepieciešams aminoskābes. Un mums ir tātad pašas teiksim tā, pilnvērtīgākās aminoskābes, tas ir tas Protivity preparāts. Protivity, tātad viņš būs saturējis visas neaizvietojamās aminoskābes, no kurām veidosies visas pārējās aminoskābes. Ja? Un tātad Protivity ir pilnīgi absolūti droši obaltu un vielu preparāts, par cik mēs zinām, ka vīrieši ļoti rūpējās arī tie, kur apmeklē sporta zāli par savu muskuļu masu, tie, kuri apzinās arī, kad, teiksim, nu jā, protams, muskuļu masa augšā,
Masas augšana ir atkarīga no aminoskābēm. Ja? Tāpat arī šobrīd domājot par uzturu, zinot to, ka ar uzturu tad daudz ēdot gaļu, teiksim, ja? Kā jūs minējāt, ja? Mēs saņemam arī šos te fitoestrogēnus. Sojas obaltums, tad arī tas ir risks saņemt ļoti daudz šos te sojas obaltumvielas. Ja? Tātad šeit šis ir tīrs aminoskābu avots, ja? Kuru lietojot gan veidosies testosterona molekula, gan arī veidosies tātad muskuļu masa, tātad protivitī, ja? Vienu tabletu uz 10 kg svaru, ja? Jo bez obaltumvielām neveidojas hormonu. Un otrs ir, ja, teiksim, ko es varu ieteikt, ja, tas ir šis te delicious koktēls arī kā proteīnu avots. Ja, jo šeit arī ir, tātad būs šis te sojas izolats, ko es minēju, ja, šeit nebūs risks saņemt fitoestrogēnus, ja, tā kā tam arī vajag pievērst uzmanību. Ja. Tas ir tas, ko mēs runājām par testosterona molekulas veidošanos, bet ir jāpiemin arī tas, kad mēs, teiksim, tā, vīrieši, teiksim, grib darīt visu, lai testosterons veidotos viņa organismā, ja? Bet ir vēl arī citi blakus nosacījumi, ja vīrieša pilnvērtīgai reproduktīvai veselībai. Un viens no tiem, kas arī būs papils, tā ir, un pat es netieku papils, tā ir pilnvērtīga asins rita, ja? Tā kā pilnvērtīgu asins rita, viena lieta, ko mēs varam nodrošināt, protams, ir ar kustībām. Vīriešiem ir pētījums arī, lai vīriešiem labi, teiksim, gan funkcionēt asins rita, gan veidotos testosterons fiziskā slodze nepieciešama 4 līdz 5 reizes nedēļā fiziskās aktivitātes. Savukārt sievietei, protams, viņas nevajadzētu būt tik izteiktām, jo pretējā gadījumā sieviete riskē ar to, ka estrogēni pāriet testosteronā. Tātad šī aktivitāte, ja. Un tātad vīriešiem ļoti labi ir arī kardio slodze. Bet, lai arī nodrošinātu šo te asinsriti, lai nodrošinātu šo te mikrocirkulāciju, tad ir nepieciešams pirmam kartām ūdens. Ja? Jo mums, ja nebūs ūdens, tad nebūs arī pilnvērtīga asinsrita, nebūs šķidras asinis un nebūs, jo vīrieša veselība arī veidojās no ļoti labas mikrocirkulācijas. Ir problēma ar to, kad nepietiek. Nav šķidras asins, nav laba mikrocirkulācija. Saki, kā ir erekcija. Labi, teiksim, kā ir erekcija, ja ir atkarīga tieši no, ne tikai no testosterona, ja, bet ja nav šīs te asinsrites, nav šīs te asins cirkulācijas, ja, tad līdz ar to arī nebūs vietam pietiekoši laba erekcija. Un viens no nosacījumiem, pirmais, kas ir, tas ir pietiekuma šķidruma, jeb ūdens lietošana. Un ūdens lietošana, protams, tas nav vienkārši šķidrums, ja, ko dažkārt, teiksim, ko es jau minēju, kas ir alus vai kafija, ja, tie visi produkti, kuri samazinās, kuri taisa pasliktinās šo te procesu, bet tas ir ūdens. Ja. Un mēs jau atkārtot, mēs runājam par koralmaini, par ūdeni, kurš reāli šķidrinās, kurš nonāk asins ritē, kurš ir bioloģiski, kurš ir dzīvs un sārmaņas ūdens, un kurš nodrošinās optimālu mikrocirkulāciju. Un otrs produkts ir mūsu bieži pieminētais H500, tātad šis te antioksidants, kas gan izvada toksiskās vielas ūdenī šķīstošās gan organismu, gan arī uzlabo mikrocirkulāciju. Tātad šis te produkts ir absolūti nepieciešams arī lieliskai mikrocirkulācijai. Jā, un es šobrīd arī nepiņēmu pentukānu, es domāju, ka arī pentukāns ir tas produkts, jā, tātad mikrocirkulācijā. Jo, diemžēl, mums ir tas, kad mēs zinām, ka vīrieši meklē kaut kādus, teiksim, produktus ārpus, kas vienkārši nodrošina erekciju, vienkārši nodrošina erekciju, ja? Bet viņu var, šo te problēmu var izsākt absolūti fizioloģiskā veidā, nebojājot veselību, nepalielinot kaut kādus infarktu insultu riskus, bet vienkārši atjaunojot asinsriti savā organismā. Par viegru. Jo vienkārši es nezināju, bet īstenībā ir tāds stereotips, ka tas nekas nav slikts, ja stimulē to sirdsdarbību, līdz ar to uzlabojās tā asinsrita, un ka to erekciju var panākt arī ar tādā veidā, bet varbūt tos riskus vajag izstāstīt. Nu, protams, kad ja var tādā veidā panākt, bet ja tiešām tā, ja ir biezs asins un trausls asinsvads, ja tad
kā jau es minēju, tas ir insultu un infarktu risks, ja? Un tas, protams, nav risinājums ilgtermiņā. Ja? Tas ir risinājums tikai uz to brīdi. Vienu reizi, bet šeit mēs nevaram... Es skaisti nolīju. Bet šeit mēs, protams, nevaram runāt par veselību nekādā gadījumā. Ja? Jau šeit nerunājam par reproduktīvo veselību, bet vispār kā vīriešu veselību kā tādu. Ja? Un ir iespējams šo te veselību iegūt absolūti fizioloģiskā veidā. Ja? Nodrošināt ne tikai ar kaut kādas tabletes iedzeršanu, bet patstāvīgi, normāli, veselīgi, pilnvērtīgi dzīvi. Ja? Un man arī ir bijis, kad man piezvana, ja? Un tik tiešām vīrieši grib nu, vienkārši kaut kādu burciņu, kas palīdz. Ja? Bet sakārtojot visu organismu, ja? tad nodrošinot testosterona sintēze, nodrošinot mikrocirkulāciju, vesels organisms un vesels arī erektīlās funkcijas. Bet ir arī tā, kad sāka tīrīties, lietot produktu un zonu prasa, kas jums tajās burkās. Jā, tas ir prasa tiešām, kas ir tajās burkās. Jūs labojās mikrocirkulācija. Atjaunojās visu hormonu sintēze. Ja? Un tik tiešām prasa, kas tajās burkās ir iekšā. Ja? Un tā arī ir. Ja? Vēl, ko es gribēju pieminēt šinī, mēs it kā ejam tā kā mazliet tā kā atpakaļ, ja mēs runājam, ja tik tiešām gribas kādu labu burku, tad tas ir produkts aktivīns, kur ir tāda viela kā pauromuānu un bišu māšu peru pieniču, kas patiešām arī ļoti spēcīgi uzlabo vīriešu erektīlās funkcijas, arī dod enerģiju. Šeit ir ļoti labs vitamīnu kompleks, multivitamīnu kompleks, plus vēl arī šie te klāt vēl šīs te vielas, viņas ir dod enerģiju, nodrošina, jā, un līdz ar to arī uzlabo erektīlo funkciju, tātad aktivīns. Kas ir vēl jāpiemina, kas varbūt tās ir, par ko mēs neaizdomājamies nekad. Atkal mēs jau runājam par veselu zarnu traktu, jo, teiksim, cilvēkam ir prostatas problēmas, viņam tenī pašā laikā ir izteikti palielināts vēders. Tad arī ir ļoti grūti runāt par lielu vēderu, kurš spiež uz prostatu, par labu vīriešu reproduktīvo veselību. Gan par erektīvo funkciju, gan arī par visu pārējo. Tad arī šeit jau ir atkal, mēs sakām, kāpjamies soli atpakaļ, ir jāsakārto tātad šis zarnu trakts, ja, veselība, kas ir zarnu traktā, ja, jo šis te nospiestais zarnu trakts, kurš nospiež, kurš arī traucē visu mikrocirkulāciju, kurš nospiež prostatu, ja. Mēs varbūt tieši veselu zarnu traktu šobrīd tēmai nepieskarsimies, ja, bet tik tiešām arī par to ir vērts padomāt, ja, jo tur nekad, nu, nekas nebūs. Un arī šeit paralēli, protams, būs iesaistīta akna, jo akna arī nosaka hormonu sintēzi organismā, aknas veselība, ja, par ko arī mēs runājam, mums ir lekcijas šis te, bet aknas veselība. Ja, tad, ja iet runa par, arī par reproduktīvu veselību, arī tad tas ir infekcijas, ja, kandida. Jā, prostatīta iemesls ir kandida bieži vien. Ja tad sievietē ir piensēna un vīrieši viņi pilnīgi noteikti būs un arī neatkarīgi no tā, vai viņam ir šīs sajūtas vai nē. Protams, es nepieminu arī tādas lietas, kā, bet par kurām ir jānāk klamīdijas, urioplazmas, mikoplazmas, herpes infekcijas, tātad šī te infekcijas lietas. Ja? Un tad mēs runāsim arī par auglību. Tātad šeit arī ir jautājums par šiem te infekcijas procesiem. Tātad it kā mēs sākām to procesu tā kā no testosterona molekulas sintēzes procesiem, bet būtu jāsāk no otras puses, ka šis organisms ir jātīra, tātad jāaiziet šī te antiparazitārā terapija, ja, ko mēs, teiksim, piedāvājam, tas ir Silver Max un Paldarko, tātad šie te produkti, ja, tātad suviraba ūdens. Un skudru koku miza. Visvairāk, kas ietekmēs tieši infekcijas procesu dzimumu sfērā. Ja? Tad mēs, ja ir nepieciešamība, sakārtojam zarnu traktu, aknu. Ja? Pēc tam jau mikrocirkulācija un tad arī pievēršamies testosterona molekulu sintēzē, ja? Tātad ar šīm te produktiem. Ja? Jo
Jo, teiksim, palīdzēt ar vienkārši ar vienu kaut kādu buciņu, tas ir tā, tas nav nopietni. Sakārtot organismu, veselību, sakārtos arī vispārējais. Ja ne tā? Es bišķiņ tikai pateikšu. Jā. Piebildīšu. Es šodien esmu piebildēja. Piebildēja. Nu jā, īstenībā, ja mēs runājam par rezultātiem vīriešu reproduktīvo sistēmu, tad būtībā parasti jau vīrieši negrib sevi vainot. Viņi arī nu, pārsvarā vienmēr tiek uzskatīts, ka tā sieviete ir tā vainīgā, piemēram, kāpēc nevar vai nu palikt stāvoklī sievi vai vēl kaut kas, ja? Bet mūsdienās ļoti, ļoti bieži vienkārši tie spermatozīdi ir neaktīvi. Un vispār, ja mēs runājam par hormonu balansus gan puišiem, gan meitenēm, ja, tad mūsdienās ir pētījumi ļoti nopietni bijuši, kad apmēram 80% vīriešu ir palielināts sievišķo hormonu daudzums, savukārt meitenēm palielināts ir testosterona līmenis. Tad viss ir nepareizi mūsdienās. Ja? Un sabalansēt mēs varam vienkārši ar nutrientiem, ar veselīgu dzīvošanu un arī ar attīrīšanos. Un vēl es gribēju pateikt, ka testosterons vispār kā tāds testosterona molekula, viņa neatbild tikai par erekciju, par izklaidēm, ja? Tur tagad, nu, ka mēs tagad runājam, nu, bez tā jau arī varētu iztikt pa lielam, bet kur ir tas risks? Tikko kā vīrietim sāk samazināties testosterona līmenis organismā, tā viņam samazinās imunitāti, jo testosterons ir atbildīgs par vīriešu imunitāti, sākās andropauze, ja, ir tāds mīts, ka sievietēm ir tikai menopauze, vīriešiem nav nekas, viņš visu mūžu staigā, tāds ja veselīgs. Bet tikko, varbūt jūs esat pamanījuši, tikko vīrieti sāk vizuāli novecot, tas nozīmē, ka viņam ir iestājies vecums, un vecums viņam iestājās tad, kad viņam vairs nesintezējās testosterons. Tā viņš sāk slimot. Tā viņam tāda problēma, tā viņam šī tāda, tad beigās jau mēs skatāmies uz to vīrieti, mēs redzam, ka nav enerģijas vai ne iekšā, jo tas testosterons ir tā dzīvība, tā sula, kas palīdz tam vīrietim nodzīvot līdz cirmam vecumam. Varbūt, nu, teiktu, jo, nu, tas jau normāli. Nē, nav normāli. Kad ir taču vīrieši vai onkulīši, viņš var būt vecs, viņam var būt jau 100 gadi, bet viņam mirdz acis un viņam viss ir normāli. Kā vīrietim, ja? Jo principā vajadzētu šai funkcijai darboties līdz 160, principā, ko mēs smējamies. Tā ir, tāpat kā arī sievietēm, ja? Tāpēc uzturam to testosteronu līmenī visu mūžu un arī neslimos vīrietis un arī labi jutīsies viņš, vai ne? Jā. Nu, lūk, un praksa rāda, ka tikko kā mēs sākam darboties ar vīriešu veselību, vīrietis jau, ka nāks, viņš jums nesteiks tur, ai, man tur ir problēmas ar erekciju un ko. Nu, prakti, es neesmu satikusi tik atklātas vīriešas nekad, bet tad, kad viņiem notiek izmaiņas uz labo pusi, tad gan viņi paprasa Vineta, kas jums tur tajos preparātos ir tāds, es saku, nu kāds, nu viņam jau raisās aizdomas, varbūt tur kaut kāds tur, nezinu, viagrai līdzīgs, kaut kāds tur šķidrums. Vai kāda viela aizdomīga. Es saku, nu viss ir normāli. Uzlabojas mikrocirkulācijā, tas ir sintēze, un viss notiek daudz aktīvāk un labāk. Nu, tas tā maza piebilde. Mm-hmm. Tieši tā arī vīriešiem tiešiem šis te ar laiku garas tāpas svārstības, depresijas, ja? Es tiešām esmu arī saskārusies vīriešus un vecumā, viņi tiešām uzvedās tā kā, nu, tā kā sievietes, ja? Kā sievietes, ja? Un tāpat tās arī, kad rodas apmiņas traucējumi, depresijas, liekais svārs arī vīriešiem osteoporozu āda noveco, ja? Holstrīna līmenis paaugstinās, ja? Asinsvadu problēmas rodas, ja? Tieši tā, tad tev, kā saka, piebildi bija ļoti vietā, ja, jo ir tas tiešām ir nevis saistīts tikai ar erektīvo funkciju, bet arī ar visām ļoti lielām izmaiņām organismā, ja, un arī vīriešiem zūd muskuļu masa, ja, testosteronam pazeminoties zūd, ja, un arī viņi nevar atjaunot. Un man liekas, ka vīriešiem daba viņiem ir iedevis tādu lieliski iespēja, kad viņiem patiesībā, viņi pirmkārtām jau viņi var bērnus radīt tik tiešām līdz 100 gadiem, ja viņiem ir visa erektīvo funkcija kārtībā un tiešām to šo te testosterona līmeni un manas veselība ir samērā viegli uzturēt, ja? Tikai vajag to zināt, ja? Un nevis, teiksim, alus un kustību trūkums, ja? Bet aktivitātes, ja? Plus, ja mēs zinām šo te pareizu algoritmu saprast, kas kur
veidojās vai neveidojās, tad patiesībā tas viss ir ļoti vienkārši. Mm. Tā kā tā. Vispār par lecitīnu zaniņiem būtu jādzird daudz, jo tieši tajās spermatozīnu, nu es lasīju, ka jā, nu, ja neizstrādājas tā, tās, tā, ja neizstrādājas šis tas šķīs, ja nav lecitīns, tad tiek ņemts no virsnieriem lecitīns. Vīrēs var palikt vienkārši nervos. Tāpēc lecitīns ir svarīgs, lai būtu gan virsnierēm, gan smadzenēm pietiktu, gan arī vēl taifunta. Mm-hmm. Un arī, jā, nu, protams, daudz arī, protams, C-vitamīns, jo C-vitamīns ir arī tas, kas ir virsnierēm pie mūsu stresa, tiek ļoti daudz patērēts un arī tiek atjauno virsnieras, gan arī B-grupas vitamīni, jā, jo kortizols ļoti spēcīgi ietekmēs, jā, tātad šeit ir psiholoģiskie faktori. Tā, tad vienišiem, ja nav jautājumi. Protams, cita bija tāda pieredze, kad, jā, mēs pie vīriešiem mēs vēl runājam. Man bija pieredze, jā. Pieredze, ka taisīja tieši analīzes gāja pāris uz mākslīgo apaugļošanu, jo lielākā problēma atklājās medicīnisko izmeklējumu rezultātā, atklājās, ka problēma ir vīrietī, jo spermatozīts nav aktīvs un līdz ar to nevar tā kā nekas notikties. Un mēs īstenībā paralēli visiem medicīniskiem preparātiem tur ir, ko, nu, sievietei tur faktiski spricējums kaut ko vēderā, hormonu, nu, tur tas viss ir beigi traki, bet mēs ļoti tīrījāmies, tīrījām ļoti vīrieti, un taisot uz laika spermatozīdu aktivitātes tās analīzes, īstenībā tā aktivitātes dinamika bija ļoti skaisti redzama. Ot, tīri, ot, tā, paaugstinājās, tas bija tāds nevis viena tāda, bet ot, taisījām, skatījāmies un tā aktivitāte diezgan paaugstinājās. Un, principā, es sapratu arī pārliecinājos tajā mirklī, kad varbūt tās jāarī ar pirmo reizi, nesanāk, kad, nu, viņš tā kā liek tur, spermatozīdu visu tur kopā, kad ir vajadzīgs laiks un vairāk un jātais ir dziļās tīrīšanas, restarti kārtīgi, jā, un jāsliek smuki, viss ir atpakaļ, un vēl vienreiz restartu un atkal atpakaļ, patiesībā viņi kļūst aktīvi, jo aktīvi un priecīgi un laimīgi. Jā, jā, tas bija mans komentārs, paldies. Paldies, vai jā. Tas ir tiešām liels, un ir prieks tiešām, kad mēs varam palīdzēt, un tiešām tās izmaiņas ir, un viņas ir jūtams un pamatīgas, un jā. Tā kā vienkārši mazliet, ka savu organismu, savus organismus ir jāmien. Un tad arī viss būs. Tagad, ja mēs runājam par sievietes organismu, jā, pāriesim pie sievietes organismā, kas šeit ir sarežģītākais ir tas, ka sieviete atšķirībā no vīrieša, mēs runājam par vīriešu stabilitāti un par to, ka viņš ir nemainīgs un tas sievietei patīk, tad sieviete ir cikliska. Viņa ļoti mainīga un atkarīga no šiem te diviem hormoniem, estrogēnu un progesteronu. Bet un, līdz ar to sieviete neprognozējam. Bet es lasu arī to, ka izrādās, ka vīrieši pateicoties savam testosterona līmenim, izsevišķi viņam ir augsts testosterona līmenis, tad viņam šī sievietes neprognozējumība pat patīk, viņam tā netraucē, un šī tas sievietes tās cikliskās garstāvokļa svārstības var nepatikt citām sievietēm, jā, un viņai pašai. Kad īstenībā vīrietis, par cik viņš vispār ir poligāms, un viņam patīk dažādas sievietes, tad viņam ir interesanti, ka viņam mājā šī sieviete ir dažāda. Katru dienu. Kā izrādījās. Katru dienu cita, vai mainās pa fāzēm, jā. Un tiešām, teiksim, man novērojumi tagad arī ir tur paziņu lokā, kad sievietē ļoti mainās garstāvoklis, un viņa gāja bērniņu, un vīrietis ir tiešām tik stabils un tik pacietīgs, ja, ka tiešām jābrīnās par to, ko dara testosterons, ja, cik viņš spēj būt pacietīgs pret viņas kaprīzēm. Tātad arī tas tā esot. Tad, kas attiecās uz to, tātad tas arī nosaka to sievietes pievilcību, tas ir tas viņas mainīgums, ja, ko tad estrogēni ir tie, uz ko reaģē vīrietis. Ja, uz progesteronu vīrietis nereaģēja, jo estrogēns tātad nosaka šīs tas sievietes sievišķīgās īpašības, nosaka viņas auguma aprises, ja, tātad,
kas vīrietim, protams, patīk, tas ir tas smilšu pulksteņu tips. Estrogēns arī nosaka matu krāsu, un, teiksim, un tāpēc arī vēl saka, sieviet vīriešiem patīk blondi, blondīnas ar blondiem matiem, bet, ja pareizāk sakot, ar gaišiem matiem. Nevienmēr tiem ir jābūt blondiem, bet gaiši mati, jo tad it kā no dabas, tad sievietēm esot augstāks estrogēnu līmenis. Un jāsaka tā, ka no tavas man arī gaiši mati īstenībā. Jā. Mēs dzīvotīgi ticam tam. Tu tici tam, jā. Labi, pārējais atbildes. Tātad tas ir estrogēns. Bet, ko tu masķējies? Tu vēl krāsoties apakaļ. Nu jā, vat es tieši par to gatavot lekcijas, par to padomāju. Tātad estrogēns, jā. Un otrs hormons ir progesterons, tas ir grūtniecības un mātišķuma hormons. Nu, tas ir hormons, uz kuru vīrietis īpaši, uz kuru vīrieši vispār īpaši nereģē, jā. Progesterona. Estrogēns tātad pēc savas dabas ir ļoti līdzīgs androgēniem. Un atšķirās ar tikai ar vienu ūdeņražu molekulu. Tāpēc arī ļoti viegli pārēja vīriešiem gan testosterona pārēja sievišķos hormonos, gan arī otrādi. Jā, šī pārēja ir ļoti viegli, un tāpēc mēs par to arī parunāsim. Jā? Tā, šeit es tātad šos hormonu zēšanu nost parādīšu, kā viņa sievietes organismā mainās. Un kas līdz ar to arī notiek. Tātad mēs uzzīmēsim šeit grafiku. Šeit nav grafiks. Tātad sieviete, kā mēs zinām, šeit būs tātad ovulācija. 40 dienu rakstīsim, šeit rakstīsim 28 dienas. Kā mainās hormonu līmenis? Estrogēni, jā, tātad sievietes organismā sākumā 2-3 dienas viņi ir zemi. Un tad viņi ceļās uz augšu, un tad viņi atkal krīt, jā, ciklu laikā. Kas attiecās uz progesteronu, jā, tad šeit mēs runājam par estrogēnu, principā es uzzīmētu, varbūt bišķi uzzīmēt savādāk. Tātad šādi, jā, šādi te būs estrogēnu līkni, tātad cikla laikā, pirmās 2-3 dienas, jā, te būs kaut kāds 2-3 dienas, šis te līmenis būs zems. Tas ir tā kā menšveža sākums, ceļās, jā, tas ir tā kā menšveža sākums, jā, šeit šis te hormonu līmenis tātad ceļās, šeit zemi tiek sagatavota, jā, tātad veidojās šis te slānis, šeit nobriest lošulu, un šeit pēc 14 dienas tātad estrogēnu līmenis krītās. Kas notiek ar progesteronu? Viņš, tiksim, ceļās daudz lēnāk. Jā. Un šeit viņiem ir sakritība apmēram šeit. Un pēc tam arī progesterons krīt. Nu, līdzīgi tāpat kā estrogēns, jā. Tātad progesterona līmenis te ceļās. Tātad ir šīs divas fāzes, jā. Tātad pirmajās divās, trīs dienās, tātad šis būs mēnešreža laiks, tātad gan progesterona, gan estrogēna līmenis ir zems. Šeit estrogēns tātad ceļās, 14. dienā viņš sasniedz maksimumu, un 28. dienā ir zems, jā. Kā jau es minēju, progesterona līmenis ceļās daudz zemāk, šeit arī apmēram viņi sajiet kopā, jā, un šeit atkal krītās. Kas būtu jāievēro šo te fāžu laikā, tātad pirmās 2-3 dienas estrogēns ir vispār, tas ir darbības hormons, tas ir līdzīgi tā kā vīriešu testosteronam, jā, kad sievietē ir aktīva, viņa vēlas iet, viņa vēlas darīt, viņa ir darbīga, viņa ir enerģijas pilna, viņa tātad ir gatava, teiksim, tā gāst kalnas un darboties. Pēc tam, krītoties šim te līmenim, tad nozīmē to, ka sievietes, nu, teiksim, tā aktivitāte mainās, šeit vai nu iestājas grūtniecība, vai nu viņa neiestājās, tad arī šī te sievietes, kā jūs minēt, sieviete ir cikliska, un viņai šeit, tātad, krīt šis te līmenis, jā. Ko vajadzētu darīt un ko vajadzētu ņemt vērā sievietēm, jā, pateicoties šīm te hormonālajām izmaiņām, ka pirmās 2-3 dienas ņemot vērā šiem te zemajiem hormonālajiem līmenim uz veselību, sievietē vajadzētu
tik tiešām dzīvot absolūti mierīgi, saskaņā ar šo te savu dabu, tiešām ietīties plēdiņā, nekur neskriet, nekur nedarboties, daba to tā ir iekārtojusi, ja? Jo, ja, un, jo dzīve, jo sievietes dzīvē vajadzētu būt saskaņotām ar šīm te fāzēm. Kas notiek mūsdienās? Ja? Kad, ja sieviete uzņemas pārāk daudz, ja viņa pilda vīriešu pienākumus, ja? Ja viņas dzīve ir pilna, meitenes jau smaina, ja ir paaugstināts šis te kortizola līmenis, ja ir hronisks stress, ja ir hroniska pārpulta, tātad, ja sieviete uzņemās šos te vīriešu pienākumus, tad viņai līdz ar to estrogēnu molekulu pāriet testosterona molekulā. Un tik tiešām sievietē krīt estrogēni un paaugstinās tātad testosterons. Ja? Un līdz ar to sievietes, kā es minēju, kad atšķirās tikai ar vienu ūdeņrašā atomu un ļoti viegli pāriet un stresa ietekmē, tātad veidojas sievietes organismā pastiprināt testosterons. Un līdz ar to arī sieviete zaudē šo savu sievišķo pievilcību. Un tad mēs runājām, nu, ir tās teiciens, ka sieviete ar paltiem. Ar paltiem. Un sievietē, jā, jo, un vīrieši viņu sāk uztvert vairs nevis kā sievieti, bet kā draugu. Un tur šis iemesls ir tas, kad ir šis te estrogēna līmenis ļoti spēcīgi nokrities. Kas vēl ietekmē šo te estrogēna līmeni, tas ir diets. Jo, lai pilnvērtīgi veidotos estrogēna organismā, ir vajadzīgs dieta, kura, teiksim, tā satur pilnvērtīgs taugs, taugskaps. Ja? Un, ja sakrīt tātad šīs te divi faktori, sēdēšana uz diets, drastisks diets, bez tauku diets, ja? Nepilnvērtīgiem olbaltumiem, es nevarētu teikt šo vārdu, nepilnvērtīgiem olbaltumiem bagāts, ja pareizāk sekot olbaltumvielām nabadzīga dieta, plus taugskāpu trūkums, plus vēl šīs te izteiktās aktivitātes, līdz ar to arī estrogēna līmenis nokrītās, jā, un testosterons sievietē ir augšā. Un tā ir vispār viena no mūsdienu tiešām lielākajām problēmām, ir izjaukts cikls, arī nevar iestāties grūtniecība, jo šis te hormonu estrogēna līmenis ir ļoti zems. Tā kā tā, ko vispār dars estrogēna sievietes organismā, kāpēc viņi ir tik svarīgi? Viņi nosaka ādas atjaunošanos, maigu gludu āda arī saistaudus, dziedzera augšanu, tātad tas ir krūtis, ja tas ir, nu, sievietes sekundārā zimuma pazīmes, nosaka asinsvadu sieniņu elastību, nosaka endometriju augšanu, ietekmē centrālo nervu sistēmu, kā mēs visi sievietes zinām, ja tātad to viss ir pamanījušas, arī ietekmē kalciju uzsūkšanos, jo tas ir kalcija pavadītājs kaulaudos, ja. Un tātad, tāpēc arī ir šita estrogēna, ja? Un tas arī, un galvenais tas ir pie auglības, ja? Tātad viņi ietekmē olšūnas augšanu, nobrīšanu, ja? Un implantāciju tātad dzemdas sieniņā. Tad, kad visi hormoni krīt un tur ir nokritušies, tad sākās tātad šī te menstruācija, ja? Kāpēc ir svarīgi, lai šis te pīķis būtu diezgan augsts, bet, diemžēl, mūsdienās ir tā, ka šī te hormonu līmenis ir zems, un kas notiek pie tā, jo zemāks ir hormonu līmenis, jo smagāks ir menšreiz, jo izteiktāk ir arī spazma. Ja? Mūsdienās runa un sāpes. Ja? Šodien mūsdienās to uzskata par principā par absolūtu normu, pirms menstruālo sindromu, bet tam tā nevajadzētu būt. Un tas ir saistīts ar zēmu šo te hormonu līmeni un pazeminātu šo te, nu, šo te pīķi. Viņš ir apmēram šeit. Ja? Un šobrīd ļoti daudz sievietes ar to mocās. Ja? Un līdz ar to, protams, ir seks arī tas, kad arī olšūns nenobriešana. Un tātad nespēja, tātad apaugļoties, jā, nepilnvērtīgs tās zemes slāņa izmaiņas, jā. Un kas ir saistīts, būs arī, tātad PMS, tas saucamais PMS, šobrīd ir 80% sieviešu un tu uzskata par normālu, bet tam tā nevajadzētu būt, tas ir vienkārši saistīts ar pazeminātu, jā. Un arī laba pieredze šajā jautājumā cilvēks 3. Nāc pastāstīt. Man tikai pieredze tās. Nu, vēl mēs jau uz pieredze. Jā, patiesībā es netīšām arī satiku arī savu, nu, klientu.
Un tad viņa saka, klausies, Velga, es neticēju, bet ir, viņai bija arī tieši šis pirms cikla migrēnas, garstāvokļa maiņas, nu ļoti slikti, un cikls ļoti sāpīgs, nu tā, kad viņa faktiski divas dienas gulēja uz gultas, ja? Un saka, un es nekad dzīvē neticēju, kad tu teici, ka būs tā, ir, vienkārši, vot tā, kad ir tajā dienā, čik, viņš ieslēdzās, un ir, un jā, un viņa saka, un ir, un tiešām ir, un viņa gribēja uzreiz to padalīties, ka viņa ir šokā, kad, ko mēs darījām, mēs satīrījām trīs reizes organismu, gan trīs reizes satīrījām, attīrījām un atjaunojām, un arī kolovādu izgāja, un salika smuki, arī daudz ko pa vietām, grifonī, B grupa, visu, un ir, arī es biju īstenībā no tiem cilvēkiem ar ļoti smagiem cikliem, bet nav vairāk ar to mocības un problēmas. Bet izstāsti kādā labi. Nu, man pirmkārt bija ļoti liels problēmas ar to, kad ieliekot spirāli un uzreiz izveidojās ļoti lielas cistas. Cikls, nu es arī jūtu, ka cikls tuvojās ar, protams, tur jau visa ģimene to pamanīja. Viss liek tev, vai? Mūciet, un es, ja jūs panākšu, tad mūciet ļoti ātri. Nu, protams, visas garstāvokļa maiņas, visi dusmu lēkums, viss pārējais, un sievietes zina klasiski, kā tas ir, bet tad šie hormoni izmaiņas jau ir nekontrolējums, tu jau neko nevar izdarīt, tas hormons tev trako, tad ar veselo saprāti jau saprot, ka tas ir hormons, bet vienalga gribās tur, un, protams, ļoti liela. Arī asiņošana ļoti liela, tā ka ļoti liela, līdz ar to ir bezspēks, ļoti lieli asinzudumi, ļoti lielas galvas sāpes, reiboņi, jo tāpēc, ka īstenībā, ja mēs neko neliekam vietā un organismam nepalīdzam, organismas mēneša laikā viņš nekādā veidā nespēja atjaunoties, jā? Bezkalvīgs, jā, Viņš jūt šitās te visas hormonas cauri telefonam, loģiski dzvan. Un līdz ar to, neliekot visu atpakaļ, organisms vienkārši sākās jau pelēka sejas krāsa, jau ļoti sāc novecot un visāds problēmas līdz ar to izrietošāk. Tā. To sakārtojiet, atjaunojās viss un viss ir labi. Paldies! Lielas paldies, varam tiešām papildināt, pa laikam vajag papildināt, jā. Un, kad mēs runājam arī par šiem hormoniem, tad ir problēmas ar to, ka bieži vien sievietēm ir pietiekušo daudzuma estrogēna, bet ir ļoti zemes progesterona līmenis. Līdz ar to tas būs raksturīgi tas, kad ir cikls ir pagarināts, kaut kā 41 neregulārs cikls, jā. Tā ir viena no, arī no tādām diezgan lielām problēmām, jā, jo mums dienas. Jā, un jo mūsdienās, teiksim, tie estrogēni dažkārt ir pietiekošā daudzumā, un mēs viņus vēl arī sēdam, un viņi mums ir pa daudz, jā, bet progesterons par to ir ļoti, progesterona līmenis ļoti zems, jā, un tad ir šie te ilgušie cikli, jā, un tātad kas vēl mums, kas, tātad, kas var ietekmēt šos te hormonu līmeni mūsu organismā, jā? Viens, mēs runājam arī par šo te veselību, par to tīrīšanos, jā? Aknu veselība, jā? Aknu veselība, viņai ir ļoti liela nozīme, jo pirmkārtām aknas palīdz pie sintēzes, un viņa palīdz aknai, kas ir ļoti būtiski, viņa noārda, sauc mūsu izstrādātos hormonus, jā? Jo citādi hipotalamus un hipofīze, viņi tā kā neatpazīst, kurš hormons ir izstrādāts un kurš nav izstrādāts. Un līdz ar to arī līdz ar to ir nu, izjaukta normāla hormonu sintēze savā nu, organismā, pateicoties tam, kad akna nav spējusi pilnībā noārdīt. Un šie te atlikumi arī cirklē organismā, ar ko ir arī bīstami sintētiskie HAT, tie saucamies HAT, hormonu aizvietojošā terapija pie menopauzes. Vispār hormonu lietošana pirmām kārtām organisms vairs savus hormonus neizstrādā. Viņš paliek tikai uz tātad šiem sintētiskiem hormoniem, principā pilnībā tiek nomākta olnīcu darbība. Pilnībā tiek nomākta un
Un tad šie te atlikumi, kas ir hormonu atlikumi, viņi tieši ietekmē dziedzera audus. Tas ir olnīts un krūts. Ja? Un tad mēs runājam par vēžiem, ja, kāpēc ir bīstama šie te hormonu aizvietojošo terapiju, tāpēc, ka viņa ir tieši šo te nepilnīgi noārdīto hormonu iemesls. Ja, kur cirkulē un kur mēķi orgāni, tad ir šie te audi, ja, dziedzera audi. Un tāpēc arī ir ārkārtīgi svarīga aknu veselība, un viņa ir svarīga arī pie menopauzes, jo, teiksim, visi karstuma viļņi un sliktā pašsajūta ir saistīta ar organismu nespēju tātad noārdīt pilnībā šos te hormonu atlikumus, ja, un tas ir jāņem arī vērā. Vēl par ko jārunā ir par hormoniem, ir par vairodziedzera funkciju. Ja būs pazemināta, vai bieži vien par pazemināta vairodziedzera funkciju, par cik vairodziedzers arī kontrolē citu hormonu sintēzi organismā, tad, ja vairodziedzera funkcija ir pazemināta, tad līdz ar to arī būs pazemināta šī te īpaši progesterona sintēzi organismā. Ja? Jo tur arī nevar runāt par veselību. Tā kā mūsu teiksim, tā platuma grādos, tad es ieteiktu arī, teiksim, sievietēm, kurām ir problēmas lietot, piemēram, mums ir tāds produkts kā kelps, kas satur jodu. Jā, tad uzrakstīšu kelp. Jā, tad kelp. Jā, tad. Jodu saturošu preparātu, kas ietekmē pozitīvu vairogdziedzeru. Protams, ja vairogdziedzera funkcija nav izteikti paaugstināta, ja? Bet pārsvarā būs problēmas ar hormoniem, tad šī funkcija būs pazemināta. Tā, vairogdziedzeres un akne, par to mēs arī runājām. Tad iepriekš jau es arī minēju pie vīriešu veselības, ja? Tad šī te modificētā pārtika. Ja, ko jau es arī iepriekš pieminēju, modificētā pārtika, tad, kas satura ļoti daudz fitoestrogēnus, ja, kas nesatura pietiekošā daudzumā olbaltumvielas un pietiekošā daudzumā nesatura taukskāpes. Tad par progesteronu. Ko mēs zinām par progesteronu? Progesterons pēc savas dabas tas ir pats ir dabiskais antidepresants. Tātad progesterons sagatavo dzemdes sieniņu grūtniecībai. Tas ir arī dabisks diurētiks, ja. Ja viņš ir pietiekam, tad nebūs šķidruma aizturu organismā, ja, kas ir arī šīs te tulskas, kas sievietēm veidojas, tas ir arī progesterona trūkums organismā. Tātad paša estrogēna, tātad ietekmē asinsvadu sieniņas. Un ja asinsvadu sieniņas, tātad, kā jūs teicu, veselīgu ādu, saistā audu veidošanos, jā, skaistu izskatu, jā, to, kad arī nav aknas problēmas sievietei, estrogēni normalizē arī tātad žults ceļu darbību, normāli izdalīsies žults, ja būs pie normāla daudzuma estrogēna žults, tātad nebūs problēmas ar vēdera pūšanos, jā, jo bieži vien sievietes arī, tad pirms menšreizēm saka, viņām ir problēmas ar vēderu, kad ir uzpūties, kad ir sliktas sajūtas, ja, tas arī ir saistīts tātad ar hormonu disbalansu organismā. Un ja iet runa arī par veģetodistoniju, tad arī pie veģetodistonijas arī jebkurā gadījumā būs hormonālais disbalans organismā, ja, sievietes organismā. Tātad, ko tad mēs varam darīt šajā sakarībā un ko mēs varam piedāvāt arī no savu arsenāla, ja, sievietes, tātad, lai ir sievietes hormonālajai sistēmai, ja, tātad, pirmām kartām tā būs grifonija. Tātad, ja mēs runājam ļoti daudz to par centrālo nervu sistēmu, kā viņa ietekmē sievietes organismu un hormonu veidošanos, tātad, pirmām kartām, mums ir jāpabaro centrālā nervu sistēma, pareizāk sakot, viņa ir jānomierina. Ja būs paaugstināts virsnieru hormons, tātad kortizols, tātad estrogēnu un progesteronu sintēze, normāls cikls, nu, visbiežāk viņš nav, visbiežāk ar to ir arī problēmas. Tātad pirmais un no galvenais produkts, jā, tātad ir grifonija.
Vispār es pat uzskatu, un arī pat esmu saskārusies, ja, jo bieži vien arī sievietes arī saka, ja man tur bija uztraukumi, man tur bija kaut kāds pārslodze, ja, pārdzīvojumi, ja, un man izmainījās cikls, vai vispār menšreiz pazuda. Ja, tātad centrālā nervu sistēma tomēr ir vadošā, ja, visā tamī lietā, tātad centrālā nervu sistēma būs pats svarīgākā, pat būtiskākā, ja. Tātad, ja mums nav sakārtot centrālā nervu sistēmu, tātad mēs neesam mierīgs, kā es minēju, ja, tad arī būs traucēt estrogēnu un progesteronu sintēzi organismā. Šeit, protams, ir jāskatās, ja, kā kur mēs ievietē. Šeit mēs varam pievienot arī magnīs, tātad veselībai būs magnīs. Un B grupas vitamīni, jā, tātad magnīs, grifolnija, B grupas vitamīni. Tātad pirmām kārtām mēs sakārtojam savu nervu sistēmu, jā. Tad, kad mums ir šī nervu sistēma sakārtota, tad hormonu sintēzei atkal jau šis te pieminētais protivitī. Ja, hormonu sintēzē ir absolūti nepieciešams obaltumvielas, un tāpēc es gribētu arī aicināt sievietes pilnvērtīgas obaltumvielas. Ja, šīs sēdēšanas uz mistiskām dietām, ja, viņas noved tikai pie hormonāliem traucējumiem ļoti lielā mērā. Jo, ja nav obaltumvielas pilnvērtīgas organismā, tad hormonu sintēze pilnvērtīgi nenotiks. Ja. Mēs varam nobaigiet, izjaukt savu ciklu, zaudēt menšreizes, ja. Un viss organisms sašļuk, teiksim tā, jā, vājums ir, bet sašļukums arī ir tātad protivitī. Es jau pieminēju arī šo kokteilu dēlī dalīšas, un mums ir arī citi obaltumvielu produkti, tā ir chlorella, un tā ir arī spirulīna. Jā, tad ir iespējams dažādos veidos organismā iegūt obaltumvielas. Nākamais, kas ir nepieciešams, tā ir omega-3-60. Tās ir taukskāpes. Kā jūs teicu, bez tauku diets, bez holesterīna, no holesterīna molekulas sintezējās hormoni. Bez tauku diets, tātad noved pie tā, kad nesintezēsies hormoni. Jā, tātad omega. 3.60, ja, arī tātad sintēze. Un progesterona sintēzei ir nepieciešams vitamīns E. Arī fertilai veselībai, auglībai, sievietes auglībai nepieciešams vitamīns E. Sanam zema, bet nu labi uzrakstīsim šeit zemu vitamīns E. Tieši progesterona sintēze. Kas būs, kā darbojas tātad, kā darbojas un kāpēc ir nepieciešami fitoestrogēni. Fitoestrogēni, tās ir vielas, kuras, teiksim, mēs varam uzņemt no ārpasaules, un atšķirībā no hormonu terapijas, fitoestrogēni var palīdzēt, tātad, ja ir zems estrogēnu līmenis, ja, vai zems progesteronu līmenis, un tā ir izeja viela pašu, hormonu sintēzē, pašu estrogēnu un pašu progesteronu sintēzē. Ja mākslīgie hormoni pilnībā nomāc, tad olnīcas, ja, līdz ar to arī izraisīs vairāk dziedzera problēmas, ja tur ir vesela kaskāda virkne problēma, kuras organismā rodas, tad šīs te ir izēvielas pašu hormonu sintēzē. Nu, tām vielām, kuras mēs varam piedāvāt, tā būs mums fitoestrogēnu saturoša lakrica, alfa-alfa, jā, fitoestrogēnu saturošu produkti. Tad mums ir arī tāds produkts liels kā fitomix sievietēm. Es aizmirstu piemēram fitomix vīrietēm. Fitomix, jā, tad sievietēm, kur var izmantot arī pie hormonālajiem traucējumiem. Kurš ir šis te produkts, kurš normalizē ciklu. Gan arī izmantojams sievietēm menopauzes vecumā, kad, lai, teiksim, mazinātu karstumu viņus, nepatīkamās sajūtas. Jā, šeit ir produkts arī, kas darbojas kā antidepresants, jā, tātad sievietes veselībai. Kas attiecās uz progesteronu, tad šis te ir progesterons, protams, ir dabīgi
vielas, kuras spēj nodrošināt dabisko progesteronu līmeni organismā, patiesībā ir dabā diezgan maz. Mums ir tāds unikāls produkts, kas saucās Gestvan. Ja, kas satur dieskorēju. Ja, tātad viņš saturēs dieskorēju. Un šis te ir praktiski, manuprāt, vispār es lasīju, ka tas ir vienīgais dabiskā progesterona avots, meksikāņu, kas tāds dzikījams, ir dieskorēja, kas spēj nodrošināt progesterona veidošanos organismā, jā, no dabiskajām, no dabas vielām. Tad šis produkts ir savā ziņā unikāls, jā, viņš tiek izmantots krema veidā caur ādu, jo tāpēc, ka kuņu zaļu traktā noārtās. Ja šis ir talkos šķīstošu vielu un kuņu zemi traktā žultas ietekmē, viņš noārtās, tāpēc mēs izmantojam arī uz ādas. Un viņu lieto ļoti dažādi, atkarībā no tā, kādas sievietei ir problēmas, ja, jo kā jau es minēju, šis te pagarinātais cikls, ja, pazemināts progesterons, ja, bieži vien sievietes arī nevar palikt stāvoklī. Ja, nevar saglabāt grūtniecību tieši pateicoties tam, ka ir ļoti zems progesterona līmenis. Tātad šis te preparāts Gestvan. Es nezinu, vai man stāstīt, vai tiešām arī, ja sievietēm ir problēmas, vai griežas pie saviem speciālistiem, kā viņu lietot, jo šeit ir dažādas schēmas, ja kā lieto Gestvan. Jā, jo šeit ir... Lai griežās pie speciālistiem. Es domāju, jā, jo šie te ir diezgan specifiski produkti, kur tiešām ir jāizrunā katras sievietes problēmas, un tad ir par cik hormonālās lietas nav tik vienkāršas, ja tad tiešām viņas varētu runāt. Tikai vienīgi tas, ka es gribēju pateikt to, ka mums ir tiešām šis te unikālais preparāts, ka es to vēl, kas paaugstina progesterona līmeni organismā, kas ir tik ārkārtīgi būtiski, jā. Gan lai atvieglotu menstruācijas sāpīgas un nepatīkamas, gan lai normalizētu ciklu, lai stabilizētu šo te ciklu un lai noturētu grūstniecību, jo tas ir progesterons. Jā, dabiskais progesterona līmenis. Teic, kā arī vēl dādas, jums mērēt ļoti skaisti tādu. Jā. Cik vienās lietojas šito krēmu, tā kā nevar. Es nu pat biju Liepājā un māsē viņš ir. Es biju sajūsmu, viņš tiešām ir. Es viņu lietu, ja tāpēc esam godīgi, es viņu lietoju arī kā sejaskrēmu, arī lieku uz kaklādes, teiksim, visam sievietēm var ieteikt. Vienīgais tas, ka šim te kremam ir tāda īpatnība, ka tās vietas, lokalizācijas vietas ir jāmaina, un viņus, teiksim, varbūt, nevis varbūt, bet pilnīgi noteikti nevajag izmantot katru dienu. Ja? Vienā ķermeņa daļā. Vienā ķermeņa daļā nevajag izmantot, ja? Un šīs vietas vajag mainīt, teiksim, uz sejas viņu var lietot kaut kādas divas reizes nedēļā. Ne katru dienu, bet divas reizes nedēļā arī uz kakla. Stāri daru. Ja. Tā. Pirms mēs pārējām pie grūtniecības un palīdzības pie neauglības, varbūt tas meitenes kaut ko papildināsiet? Par iemesliem varbūt neauglības. Par to mēs runāsim, par neauglības iemesliem, tātad mēs runāsim noteikti pilnīgi. Tātad, kad vispār tiek runāts par neauglību, ja? Mēs arī pieskārāmies ļoti labi par vīriešiem, ja? Par neauglību runājam tad, ja divu gadu laikā iestājasies grūtniecība, ja? Regulāri dzīvojot dzimumu dzīvi. Un kādi tad ir tie iemesli, kādi var būt šie tie iemesli un kur mēs varam palīdzēt. Ja? Pirmām kārtām tie var būt iekaisuma procesi, dažādi veidojumi, cistas, miomas, polipi, olvadu patoloģijas, tad iekaisumi, hormonālie traucējumi un imunoloģiskā nesadarība. Ja? Un... Pirmais, tātad, iekaisuma procesi, ja mēs runājam par iekaisuma procesiem, tad pirmām kartām tur šeit būs tas galvenais iemesls ir infekcijas. Ja? Un šeit ir tā lieta, kad mēs runājam par tīrīšanos. Ja? Tad ir slēpti, gan slēpti infekcija procesi, gan arī atklāti infekcija procesi. Ja? Tad te būs tās infekcijas, kuras mēs runājam par kandidām, mikoplazmām, ureoplazmām, chlamīdijām, toksoplazmām, herpes,
infekcijām. Jā. Šīs infekcijas bieži vien ir tā kā slēptā veidā, mums var arī nekā neizpausties, nekādu simptomātiku nedot, bet šie te infekcijas var būt, un viņas izraisa iekaisuma procesu, viņas izraisa olvadu necaurlaidību, iekaisuma procesa rezultātā veidojās saaugumi, un līdz ar to arī grūtniecībā nevar iestāties vai, teiksim, ir zināmas grūtības. Tad ir šie te iekaisuma procesi, kas attiecās no, teiksim, no mūsu puses, no nutricioloģijas puses, tad tas nozīmē tīrīt organismu. Pirmam kārtām no visiem šiem te parazītiem, jā, par ko mēs runājam, Arī tas ir būtiski ne tikai, ja mēs runājam par grūtniecību un domājam par grūtniecību, bet tas ir arī būtiski tad, ja mēs runājam vispār par reproduktīvo veselību, par normālu hormonālo sistēmu, par normālu erektīlo funkciju, par normālo hormonālo sistēmas funkcionēšanu. Ja? Un tās dabas vielas, kuras mēs piedāvājam, kuras nekādā gadījumā nevar ilgtermiņā slikti ietekmēt organismu, kuras neizraisa nekādas izmaiņas, diezgan būtiskas, ja? Kas neietekmēs aknu, kas neietekmēs kuņa zarna traktu un mikrofloru zarnās, tas ir koloidālais sudrabs, un paudērko. Jā, pats pašas spēcīgākas dabas vielas, kas mums ir. Tātad koloidālais sudrabs ir pazīstams jau no seniem laikiem. Viņš tika nedaudz nobīdīts malā, tad, kas sākās penicilīna ēra. Un viņš iedarbojas uz 650 dažādiem mikrobu vīrusu un baktēriju štamiem. Un tad jau šo laikā neizraisot rezistenciju pieršam. Jā, droši lietājums produkts, kurš nekādā gadījumā nevar slikti ietekmēt plānoto grūtniecību. Un otrs produkts ir paudērko, jeb skudru koku miza, kurš arī ir produkts, kurš tad darbojas uz vīrusiem un sēnēm. Īpaši tad, ja iet runa par kandidu. Jo šobrīd, teiksim, kandidi ir piena sēne, ko es vēl gribu pieminēt par reproduktīvo veselību. Ir ļoti daudz reklāmas par to, kad ir sieviete, ja viņai ir šīta piena sēnīte, viņa tiek uzskatīta par ārkārtīgi nevainīgu, kad viņa problēmas nekādas organismā nevar izraisīt, kad mēs nopērkam svecītes, lietojam šīs te svecītes, un problēma ir atrisināta. Ja? Problēma nav atrisināta pilnīgi nekādā gadījumā, tas nozīmē tikai to, ka šī te piena sēne, viņa ir savairojusies tādā daudzumā, kad viņa ir jūtama izdalījuma veidā. Sievietes bieži vien saka, nu, tur bija stress vai kaut kādas izmaiņas, pārbraucienu, uzturs, ja? Nu, man vienkārši savairojās piensēni. Piensēni ir organismā, tad viņi jau ir tādā daudzumā, kad viņi vienkārši nāk ārā. Un piensēne, tad šis nevainīgais bērns, šis nevainīgais vārds, piensēne, tā ir kandida. Tā ir mūsdienās ļoti liela problēma organismā, jo kandida būs arī zemetraktā. Zemetrakta problēmas būs pūšana, rūkšana, jā, viss, kas notiek zemetraktā, ko mēs nevaram novērst ar citiem produktiem. Ir arī aknā, tad ir jau šobrīd pierādīts galvas smadzenēs, un ar ko sēne slikta, ka viņa caurauž organismu audus, izdala aflatoksīnu, saskābina. Ja šie piena sēne ir ja šī piena sēne ir sievietē, tad viņa arī pilnīgi noteikti ir vīrieti. Tas var būt par neauglības iemeslu, tātad, jā, šīta piena sēne. Un nākamais ir, ka bērns dzimstot, jā, arī šīta grūtniecība iestājās, izejot savu zemdību ceļiem, tātad jau arī mātas organismā inficējās ar šo sēni. Un pēc tam sākās šīta dermatīti, neirodermatīti, jā, tātad zīdaiņa āda tātad sulo, viņam ir šīs te krevelītes galvā, un mēs tā nevienīgi sakam, nu tā piena sēnīte, ja? Bet organisms ir infekcējies principā ar ļoti bīstamu infekciju, ja? Un mūsdienās arī šo te kandidu uzskata arī par onkoloģijas iemeslu. Par vienu no onkoloģijas iemesliem ir šī te kandida, kur mēs tur uztveram kā absolūti nevainīgu lietu, kur neviens pat necenšās īsti ārstēt. Vienīgais ārstēšanās veids, kas tiek piedāvāts, ir lietot svecītes. Sabās dziļa pakaļ. Mals. Jā, nu, es vienkārši... Tad tā blocītās un liekam protēzi.
Jā, nu tas ir tā ļoti, ļoti drosmīgi, es vienkārši tā publiski man tā nērti ir tā tieši pateikt, bet tieši tā, jā. Tāpēc, ka es ikdienā ar to saskaros, man raudāt gribas. Jā, jā, un tas priekšnots ir tas, ka tas ir absolūti kaut kas tāds nevainīgs, jā, un vispār bez problēmām, jā. Tad skudru koku miza, jā. Tad, un arī, protams, iet runa arī par šīm te pārējām infekcijām, jā, ja mēs runājam par iekaisuma procesiem. Nākamais, kas man šeit gan nav paņemts, tie ir fermenti, ja mums ir iekaisuma process, jā, īpaši olbados, jā, tad mēs lietojam arī šī te necaurlaidība, jā, protams, varbūt tās tur jārunā par katru gadījumu, cik viņi ir izteikti, jā, tie ir fermenti. Tas ir asumulators digestables pa paļa, jā, tad tas, kas spēja atbrīvot audus, šos te atmirušos audus, Tīra. Nu jā, jo vienmēr ir kaut kādas mistiska trubiņu necaurlaidība esot, jā? Bet tur jau ir tā infekcija. Tur ir infekcija iekšā, jā, tad šī tā infekcija, jā. Un tāpēc arī to, ko Velga pieminēja, varbūt es arī pēc tam palūkšu, jā, ka tiešām tas organismus mēs tīram, un pēc tam arī barojam, pēc tam dodam visu šo te, lai normalizētu to hormonu līmeni, un tad arī grūtniecība iestājās, jā. Tā, tas mums bija par pretspēc. Es gribēju vēl tādu pieredzi kapsīt, kādas aptuveni būtu dabas, piemēram, apaldērko minimālās pa divām kapsulām divreiz dienā. Es domāju, kad vairāk. Ja jau ir kandida, tad, protams, varbūt tas daudzums varētu mulsināt, jā, bet, protams, tad paldērko kombinēt, protams, ar koloidālo sudrabu, un pa divām, trīs reizes, teiksim, ja iet runa par grūtniecēm, un vispār par tādām lietām es pat noteikti lietot vismaz pat 3 reizes, ja? Tas nebūtu pa daudz. Protams, vēl paņemt klāķiploku, ja? Paņemt klāķiploku, psilē maks, ja? Jo, jā, teikšana, es uzskatu tā, ja sieviete tik tiešām viņā plāno grūtniecību, ja? Es domāju, ka jebkuram tas ir vispār atbrīvoties, no šī te parazīti ļoti grūti atbrīvoties, bet it sevišķi ieiet runa par to, ka vai nu grūtniecība neiestājās, vai nu tiek plānot grūtniecību. Mums skaidri zināms, ka ir šī te piena sēne, tad, protams, šai tai attīrīšanās procesam ir jābūt ļoti nopietnam. Jā. Jo, ja, teiksim, tas organisms nav attīrīts, tad kas ir nākamais arī vispār pie grūtniecības, jā, mēs, nu, toksikos, jā, kas arī mūsdienās tiek uztvērt par absolūti normālu parādību, jā, kas, protams, ir tāds grūtniecības, kā lai to pasaka, tāds kā karoks, jā, man gribas teikt, jā, vai man slikt, jā. Bet tas jāsaprot arī to, ka tā ir aknas problēma, jā, tātad aknā. Slikt ir mammai, tas slikt ir bērniņam arī. Slikt ir arī bērniņam, jā, un tātad ar šiem toksīniem akna netiek galā, un ir vienkārši organismu intoksikācija. Un arī tāpat šī, tāpēc arī šī tēmismu attīrīšana, jā, arī aknas attīrīšana ir jāplāno pirms tātad grūtniecības, jā, un kas būtu ļoti, ļoti svarīgi, jā, un tāpēc mēs arī runājam par to. Tātad, par vīriešiem, pirms mēs plānām grūtniecību, tātad par hormonālo fonu mēs runājam, tātad jāatcerās arī vīriešiem, kad principā arī tas būtu 90 dienas, ja būtu jāpadomā pirms grūtniecības, tātad arī par spermatozoīdu kvalitāti. Tātad nodrošina viss šis, tātad vēlreiz, jā, spermatozoīdu kvalitāti. Un, protams, arī vīriešiem nelietot arī to visu, ko es teicu, protams, alkohols, jā, smēķēšana. Jā, ko mēs visi arī ļoti labi zinām, jo tomēr tas spermatozoīdu kvalitāte arī noteiks gan bērnu veselību, gan, varbūt grūtniecības kvalitāte gluži ne, bet bērnu veselību gan un auglību pilnīgi noteikti. Jā, īpaši tajos gadījumos, jā, ir problēmas vīrietī, kas mūsdienās ir samērā populāri. Jā, jā, lūdzu, es tieši gribēju teikt, ka varbūt tagad meitrēs, tagad man pieredzēm par muskurā. Tā pieredzes, par to arī vēl, kad, nu, arī tēviem jātiecās atbildīgi, ja pat māte tīrās, ja, jāsaprot, ka visi šķidrumi organismā ir savstarpēji saistīti. Mm-hmm. Pat, ja māte iztīrās, un tagad viņa ir, nu, iestājās šīta grūtniecība, ja, tad vienalga komunicējot ar savu vīru, ja, tuvības brīdī, tas vīrs atkal savus visus tos vīrusus, parazītus, sēnes,
papilama vīrusu, cita megalomīrus, sēnes, tas viss tevis caur šķidrumiem, viņš nonāk pie mātes, ja? Tad ja pāris grib bērniņu un plāno, tad principā jātīrās būtu abiem. Tā būtu arī vīrieša atbildība pret gan mātes veselību, gan arī bērniņu veselību, jo viss tur ir saistīts. Tas ir viens. Un īstenībā zinātnieki ir pierādījuši, ka hroniskas problēmas ģenētiski iedzimt bērnam. Tātad no hroniskām lietām vajadzētu atbrīvoties abiem diviem, ja? Tas ir labi vēlamā, nu, minimālais termiņš, tās būtu 90 dienas, vismaz 3 mēneši, tas tīra tīrīšanas kurs, jā, pirms bērni ieņemšanas. Protams, var māmiņa un arī tīrīties jau grūtniecības laikā, mums ir ļoti labas pieredzes, jā, kad, nu, nekas nokavējām, nepārdzīvojam, jā, mēs arī sākam grūtniecības laikā, jā, tātad šo te nutrientu tādu vieglo profilaksi, jā, lai tā kā uzturētu to tīrību un tā tālāk, bet, nu, par to būtu abiem jāpadomā. Īstenībā. No savas pieredzes, pa bērniem pabeigšu, īstenībā Koraļa klubā ir pierādīti ar neauglīgām diagnozēm 20 tūkstoši dzimuši bērni jau ar diagnozi neauglību. Tad vienkārši vajag tīrīt un barot organismu. Un normalizējās pat procesi, kas pēc ārsta domām ir neatgriezeniski. Tas ir mūsu tāds, vau, mums arī struktūrā ļoti labu pieredzi, un arī tur tie, teiksim, kad saka atklāti, bez jums es nekad nevarētu palikt stāvoklī, jo ārsti pateica, ka nevarēs, ja nekas tur būt, ja sievietai, un par mani pašu runāju, teiksim, par ciklu un tā tālāk, man līdz 35 gadiem cikls bija 41 diena, un no visas tās mēnešas man ilga 7 dienas. Rāvo! Pirmkārt, tu ilgi gaidi, tad viņas tur ilgi notiek, ja? Un man viņas nemainījās 35 gadus, nu, vienkārši tā bija, kopš 11 gadiem, ja? Tagad man ir, tuņi būs 46 gadi, man ir viss kā pulkstenītī no normalizējies 28 dienas, tur 4 dienas tās pašas mēnes šeitas, ja? Un visas tās problēmas, kas man bija ar cistēnām olīcām un ar tur visu kaut ko citu, tās visas arī ir tā kā atrisinājušās, tā kā reproduktīvi orgāni atjaunojās un diezgan ātri un jebkurā vecumā un nevajag vienkārši nekrist nekādās panikās, vajag vienkārši tā kā sevi pasaudzēt. Tev bija pa bērniņiem arī, jā? Jā, es starp tiem bērniem nokārusies. Pašai, tev piestāvēm, tev pašai ir un tev piestāvēm. Pašai ir un man piestāvēm, man tās grūtniecības mīļas īstenībā un svarīgas. Jā, mums man ir arī tāda pieredze 12 gadu garumā pāris, tā kā neizsargāties, vienkārši grūtniecība neiestājās. Īstenībā arī tāpatās mammai bija tāpatās, gan var redzēt, ka tu redz arī sēne uz kājas vai kā, ja? Tā jau arī ir tā pati sēne, ka tu uz kājas vienkārši mums nepatīk kā izskatās, un bet nu faktiski organizmā jau... Uz kājas mēs redzam, bet tolnīcā jau neredzam, ja? Tur vienkārši nu, kaut kas tur tāds biezējumi kaut kā arī, vai ne? Jā, un tad arī mēs sākām tīrīties, un uz kājas pazūt sēne, un principā gan tētis tīrījās, gan mamma tīrījās, visi darījām. Mēs, patiesībā, mēs pat to grūtniecību pat neplānojām. Vienkārši bija tīrīšanās process, viss, un veiksmīgi iestājās arī grūtniecība. Pirmā grūtniecība gan nebija veiksmīga, bet tad tikai tīrīšanas process bija pašā sākumā. Bet, neskatoties to īstenībā, pat 2 mēneši nepagāja, iestājās otrā grūtniecība. Un jūs jau paši saprotat, psiholoģiski mammai tas ir ļoti grūti un sarežģīti, bet nekas. Tagad ir dekrēts sācies, un arī, ja kaut kādas uzturvērtības, kas vienīgais, kas pietrūka grūtniecības laikā, tas bija dzelzs pēc analīzēm, tāpat tiek taisīts analīzes. Īstenībā pietiekošās 2 mēnešu laikā dzelzs smugdabūjām augšā, arī ar Koraļa ironu. Visu laiku arī ārsti brīnās, grūtniecība norit brīnišķīgi, ļoti labi, nav vispār nekādas tūskas. Patiesībā, ja grūtniecība norist normāli, kad mēs arī varas sakat stāvoklī, tu pieņemam, mēs tā kā vaļa mazuļi ejam.
ja organismā viss ļoti labi noris, un ja mēs arī grūtniecības laikā uzņemam visus mikro, makro elementus tieši pēc grūtniecības, kā vajag, kad attīstās kalta, tas ir sērs, un vispārējais palīdzam nierēm aknām, tad jā, arī grūtnieču vitamīni, arī īstenībā, jebkuras sievietes šos vitamīnus var lietot, jā, jo tas sastāvs brīnišķīgs un ļoti labs, un arī gan grūtniecības sākumā, gan pirms grūtniecības, jā, ļoti labi vitamīni, bet pēc tam arī mēs tā kā gājām visu laiku lieto smuki, tā kā tam ir jābūt, kā mazlīgumi, kas veidojās, tur mēs tā kā palīdzam, vienkārši netiek ņemts no mammas viss. Ar to jau mums ir arī jādomā, kad nesāks krist pēc tam mati, zobi, ādam, viss pārējais. Mums jau mamām arī sevi ir jāpasargā, nevis pēc tam viss mazuls jau sev paņems visu, ko viņam vajag, bet kas pēc tam mammai paliks. Un jā, un ir mums arī klubā jā, vairākas grūtniecas, principā arī grūtniecības laikā, kas tīrās, un kam vienai no mūsu grūtniecēm bija pavasara ļoti liels alerģijas, un tā visa limfātiskā sistēma, tā pati sēne, un viss pārējais, un ļoti labi rezultāti arī ir. Un... No alerģija? Jā, pazūd alerģija. Mēs visu laiku testējam, skatāmies un gaidām, bet nav... Tieši nu, ļoti sarkanas acis bija, visi elpceļi, visi ciet kā kaut kas zied, visi uzreiz, visi seja uz ādas izsit un viss, principā nekā no tā nav. Un tikai 3 mēnešus lieto produkts un vēl ir stāvoklī, jā, grūtniecība jau bija, tā kā esnībā ļoti labi un arī nav nekāds tulskas un man patīk ļoti skats ar smuks, ka tā mamma ir sprigana. Viņa visu var iet kā normāls cilvēks, visu darīt un viņai nav jāveļās, tikai smuks puncītis. Mazuls aug un viss ir kārtībā. Mugur pusbis nepateiks, ja, kad tā ir nu, grūtniece. Jā. Tā kā tādai ir jābūt grūtniecībai, kad viss ir vislabākajā kārtībā. Tā kā tā ir. Es vēl atīstāstīšu par pazudušām menopauzēm. Menopauze mums arī ļoti laba pieredze. Mums ar droši vien varbūt ir sūdzējušās ar klientis vai kaut kur pazīstami, ka pazūd mēnešais pēc stresa. Ivetiņa jau runāja. Man ir bijusi pieredze ar meitenēm, kam pazūd, jo kāpēc stresa laikā un liela pārmērīga sporta laikā pazūd mēnešais, tāpēc, ka šo reproduktīvo funkciju kā pašu nesvarīgāko vienkārši tiek atslēgts. Nu, atslēdz, ja, tātad, nu, nu, galvenais ir saglabāt dzīvību, nu, organismā tā viss ir iekārtots, ka svarīgākajām funkcijām tikai pietiek, ja, ja, ja ir kaut kur kaut kādas novirzes, ja, un kaut kam nepietiek, tad reproduktīvo atslēgs, ja, jo tās vairoties nav pats svarīgākais dzīvības glābšanai cilvēka, ja, un man ir sūdējušās arī sievietes, ka pazūd mēnešais pēc stresiem, ja, Ko mēs daram, mēs uzreiz dodam grifonija iet, protivitī daudz iet, lecitīns daudz iet, omega, mēnešu laikā atkal viss atjaunojās. Tāpat mums ir ļoti laba pieredze, kam jau ir menopauze sievietēm. Būtībā menopauzē sievietēm nevajadzētu būt, varbūt tu par to gribēji stāstīt. Nē, viss kārtībā. Menopauzē nevajadzētu būt. Ja sieviete ir vesela un viņai aknē ir kārtībā un viss resursi, kā saka, pietiek, ja, viņa varētu dzemdēt arī 120 gados tieši tāpat kā vīrieša funkcijas darbojās līdz nāve pienāk, ja. Tāpēc mums arī bieži vien ir sieviete sāk tīrīties, sāk dzert tur aknām, tur fandetoksīns, lecitīns un pēkšņi sākās mēnešais sievietes, protams, panikā, viss jau bija tik labi, man vairs nekas netraucē, bet jāsaprot, ka tā ir attīrīšanās funkcija, ka tā ir tik svarīga funkcija kā mēnešais, tāpēc lūdzu neilgojieties, lai jums viņas nebūtu, labāk, lai jums visu mūžu ir, lai šis te process notiek, jo sieviete sāk novecot tad, kad viņai šī te funkcija beidzās. Tā to varētu teikt, ja? Tā viss vairāk neko neteikšu. Tad ļoti lieliski papildinājāt, jā, un, nu jā, ko es gribēju arī vēl piebilst attiecībā pa grūtniecību, man dažreiz arī ir klientes, kuras saka tā, nu, bet es plānoju grūtniecību vai, teiksim, iesāsies grūtniecība, jā, tad jau es vairs šīs te zāles nevaru lietot, jā, un tas ir otrs tas aplamais, jā, kad pēkšņi, jā, tā teiksim tādu lecitīnu, no kura īstenībā veidojās galvas smadziņu šūnas, teiksim, bērnam, jā, vai kaut kādi citi produkti, jā, viņu pēkšņi savīstās, es to nelietošu, jā, tā pašā laikā viņa dzēra Coca-Cola, jā,
un ēd pelmeņus. Viņa liekas, ka viss ir kārtībā. Nē, nu, bet tā ir, tas ir smieklīgi, un tas ir otrs, teiksim, tas mīts, ja, ko es gribēju pateikt, kad neviens šis te produkts, ko sieviete lieto, vai viņa arī lieto grūtniecības laikā, ja, tad viņai, viņš bērnu nekādā gadījumā nevar ietekmēt slikti, tieši pretēji. Visi šie te produkti, tas ir dabas vielas, kas organismam ir nepieciešams. Tāpat kā ēdiens, ar to arī nutrienti ir īpaši, ja, ka tas ir tā kā veselīgs ēdiens. Ja, nevis tā kā zāles, ja, jo mēs visi zinām, ka mēs esam stauklu, mēs varam zāles nevaram lietot. Ja. Bet šie te ir dabiski nutrienti, kas tieši otrādi bērnam palīdzēs. Un arī vēl tas, ko, ko Vineta teica, ko es gribēju papildināt, ja, ka mums daudzi stāvokļi, ja, PMS, grūtniecības toksikoze, menopauze, ja, tāpat vīriešiem problēmas, ja, viņas tiek mums tā kā mums ir iestāstīts, ja, ka tā ir absolūta norma. Vai arī, teiksim, matu izkrišana, zobi izkrišana grūtniecības laikā pēc grūtniecības, ka tā ir norma. Ja, tā nav norma. Tas ir vienkārši organisma stāvoklis, nezinot, kas organismam visos šajos periodos ir nepieciešams. Un to visu var koriģēt. Nu, nav jākrīt tiem matiem tik šausmīgi ārā pēc grūtniecības, ja, vai arī nav jābūt četri toksikozē, vai arī nav jābūt menopauzē 45 gados, bet tas ir vienkārši stāvoklis, ja. Tie, nu, es arī lasīju, ka līdz menopauzē 65 gadiem, tie ir principā hormonālie traucējumi. Tie ir vienkārši hormonālie traucējumi, tur ir akne, tur ir vairog dziedzers, ja. Un visas šīs te problēmas, ja, nevis, teiksim, normāls, tas, ko mūsu, teiksim, sabiedrība, ar ko es saskaros, uztver kā, kā normālas lietas, ja, visas šīs te mūsu pieminētās lietas kā absolūta norma, ja, bet vienkārši tā ir, nu, tā ir tā mūsu nezināšana, tāpēc mēs arī stāstam, ja, lai tas viss arī nebūtu. Jā, jo sievietes arī ir tāds dīvainis, tiešām, jo tad, kad viņām iestājās tā menopauze, viņas nevis tā kā skūst par to, vai baigi pārdzīvo, nu, ja, ja viņas jau ir dzemdējušas, tad viņas tā, paldies Dievam, man tas ir beidzies, vai ne? Nu, tad kaut kas, nu, kādā vispār, kur var būt tik tāda nesaprašana, vai ne, par to? Nu, estrogēni, principā, pie atjauno organismu, jā, viņi nepieciešam absolūtu organismu atjaunošanu, nepieciešam šūnu, tātad āda, matis, saistaudi, asinsvadu sieņas, tāpēc, ka ir varbūt, nu nav, teiksim, stāstīts, nav zināts, ka tikai estrogēni jau tikai nenosaka šo te dzimumu funkciju, tāpat kā mēs arī runājam par vīriešiem, ne jau tikai tas nosaka dzimumu funkciju, tas nosaka veselu virkni izmaiņas organismā. Tāpat tās arī šanī te menopauzes laikā, jā. Bet arī pat laikā ir jāsaprot to, ka tikai ar hormoniem arī to organismu nevar noturēt, jā. Ir nepieciešams tāpat šis te ūdens, proteīni, taukskāps, jā. Tas viss ir savstarpēji saistīts, jā. Varbūt var pateikt, ka hormoni veidojās tikai sarmainā vidē. Hormoni veidojās tikai sarmainā vidē. Hormoni vēlmēr tik veidojās tikai sarmainā vidē un skābā vidē notiek arī šī te ūdeņraža molekulas atvienošanās un estrogēnu pārēj testosterona. Starp citu arī šis ir par iemeslu skābā vide, ir arī par iemeslu hormonāliem traucējumiem. Jā? Un tiešām sarmainā vidē tikai normāli strādā gan fermentatīvā, gan hormonālā sistēma. Ārkārtīgi būtiski. Tātad mūsu koralmaiņa, tātad plus H5, ja sārmainē vidē, ja, tad arī mikrocirkulācija, ko es minēju vīriešiem, bieži vien sāk lietot korāļu ūdenu H5, un ļoti uzlabojās tātad erektīvā funkcija, tāpēc, ka uzlabojās mikrocirkulācija. Tas gan sārmin, gan arī šķidrin asins, ja, gan arī tātad visa mikrocirkulācija izvada ūdenīšu izstošos toksīnus, tātad koralmaiņa un H5. Jā, ir pat patiesībā pavisam, viss ir pavisam vienkārši savā ziņā, jā. Tā kā tā mums tā plaša tēma, jā, no ko mēs vēl ļoti plaša un ļoti sarežģīta tēma, un nezinu, ko mēs vēl varbūt kādam ir kaut kas ko piebilst, kaut ko mēs esam pateikuši vai visus esam pateikuši. Jā, ja ir jautājumi, rakstiet? Rakstiet, tiešām rakstiet, zvaniet, jā, jo kāpēc mēs vienmēr aicinām rakstīt un zvanīt? Baterijas. Baterijas, labi.
kāpēc mēs aicinām rakstīt un zvanīt? Tāpēc, ka tik tiešām katrai sievietē vai katram vīrietim, ja, šis problēmas ir individuāls. Ja. Un šeit ir tā kā kopējais uzrakstīts, ja, bet ir jāsaprot, kur ir nervu sistēma, kur ir zarnu trakts, kur ir akna, kur ir tieši hormoni, ja, kur ir viss kopā. Tā kā paldies, ka skatījāties un gaidāt. Paldies.